Re, viss ēters ir te! Pozitīvus galvaspilsētas centrā notiek pirmo reizi, taču pasākuma organizatori sola, ka arī nepēdējo. To, kā festivāla atmosfēru un jauno atrašanās vietu vērtē, tā apmeklētāja devās noskaidrot Ieva Strazdiņa. Mēs pat Bārdaugavā dzīvojam, ka mēs aizbraucam uz mājām, pēc 10 minūtēm bijām mājās un tikām dušā iet gulēt. Nu, ir labāk, bet, protams, gribas tās priedes starp skatu, kā jau salas grībā. Nu, nav tas hypes, jā, nav tas... Nu, priedes vajag iestādīt. Jā. Smilts vajag, jūru vai... Vispār īstam tikai sāksies, prieks ir saules pīt pagaidām, bet jau īsti darī nekas. Ir forši, jā. Tas tavs pirmais festivāla gads, pozitīvs festivāla gads. Šis ir mans pirmais pozitīvs festivāla gads, jā. Jā. Vieglāk ir atnākt. Es dzīvoju netālu, pāri tiltam praktiski. Tā forši, kad atnāks liela festivāla, viņš ir tepat tā kā sirsniņā Rīgas. Man ļoti patīk, tāpēc, ka var atbraukt no mājām un var pēc tam arī aizbraukt uz mājām. Auditorija novecojas, mēs arī esam novecojuši pa šiem gadiem. Un tāpēc ir tik grūti, ka tu vari tā kā atnākt, īzī aiziet tad, kad tu vēlies. Un man tikai ļoti patīk šitais. Ja es nekad nebūtu bijis salacgrīvā, tad būtu grūtāk. Bet tikai es teikšu, šis labākais pasākums, ko es redzēju Rīgā, bet sliktākais pozitīvs, ko es piedzīvojis, jo šis nav salacgrīvā. Tāpēc, nu, tā diemžēl ir. Festivāla sajūta arī ir maz lieta citādāka. Ļoti daudz jauniešu. Vecie buki, nesaprotu, kas notiek, bet jaunā paudze ir ieradusies, viņi ir arī pārņēmums festivālu. Nu, jebkurā gadījā tas ir brīnišķīgi, tam ir nākotne ir iestājusies.